Re, viss ēters ir te! Veselības sistēma atrodas katastrofas priekšā. Covid Latvijā izplatās nekontrolēti. Šodien atklāts 1671 jauns gadījums. Un lielāks vienā dienā inficēto skaits Latvijā bija tikai pērn vecgada dienā iepriekšējā Covid viļņa pašā virsotnē. Jā, un situācija ir tik nopietna, ka ārsti īpašā preses konferencē būtībā lūdzās valdību rīkoties, lai infekciju savaldītu. Jo jau tagad slimnīcu darbība ir apgrūtināta un draud pat pilnīga paralīze. Ko tas nozīmē arī katram no mums? To, ka par savu veselību jāpiedomā īpaši, jo pie ārsta tikt būs grūti. Un plašāk Māris Klūga. Mediķu brigādēm vakarnakt nācies braukāt starp slimnīcām un meklēt, kur vēl ir kāda brīva vieta no skābekļa atkarīgajiem COVID-19 pacientiem. Situācija bijusi smaga, pie slimnīcām veidojušās rindas, norāda dienesta vadītāja Liene Cipule. Slodzes dēļ dienas mainīs izsaukuma izpildes algoritmu un turpmāk zvanītājiem, kur dzīvībām briesmas nedraud, dienests brigāde varētu teikt. Šeit pirmām kārtām ir sitiens pa traumām, temperatūrām, druģiem un hipertenziju. Pie bērniem, protams, mēs dosimies, bet arī akūtas sāpes vēderā varētu būt tāda situācija, ka mēs lūdzam pacientu ar taksi doties uz slimnīcu, jo mēs uz tādu izsaukumu varam nedoties. Cipule teica, ka cilvēkiem tagad par savu veselību vairāk jādomā pašiem. Viņa aicināja katru atkārtot pirmās palīdzības pamatus un pārdomāt, ar kādu transportu nelēmas gadījumā nokļūt slimnīcā. Es aicinu sabiedrību nopietni izturēties pret šiem maniem aicinājumiem un jau šodien izvērtēt savu ikdienu, pakārtot tai, ka mums vairs nebūs pieejami tādi veselības aprūpes pakalpojumi, pie kādiem mēs esam pieraduši. Šobrīd slimnīcās ārstējas vairāk nekā 650 COVID-19 pacientu. Veselības ministrs Daniels Pavļovs vakar ziņoja, ka 20 dienu laikā skaits varētu dubultoties. Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas vadības saimes komisijā paziņojusi, ka no nākamās nedēļas daļu pakalpojumu vairs nesniegs un operācijas pārcels. Ārsti brīdina, ka COVID-19 radītās pārslodzes dēļ cietīs arī pacienti ar citām slimībām. Tas nozīmē, ka cilvēki ar citām akūtām slimībām, kā piemēram akūtām ķirurģiskām slimībām, miokarda infarktiem, cerebrāliem insultiem un citām, kur ir neatliekami un steidzami iesniedz palīdzība, tas notiks novēlot. Un jaņem vērā fakts, ka ja nebūs pieejama plānveida medicīna, tad jebkurš hronisks pacients pārvērtīsies par akūtu pacientu, kas jau ir daudz lielāks sloks veselības aprūpei, un šādam cilvēkam izdzīvot ir daudz mazākas iespējas. Lauku ģimenes ārstu asociācijas valdes loceklis Ainis Dzelps savukārt norādīja, ka krīzai tuvojas ne tikai slimnīcas, bet arī ģimenes ārsti. Prakses pārpludinot par kontaktpersonām atzīti skolēni. Tā kā pie ārsta tikt būs grūti, Dzelps aicināja cilvēkus laikus griezties pēc receptēm medikamentiem un veidot zāļu iekrājumus vismaz divām nedēļām. Māris Klūga, Latvijas televīzija.